Re, viss ēters ir te! Pārkāpums, pie kura jāķeras knāb, vai ikdienišs politiskais tirgus. Šāda dilema radusies pēc amatu sadales Dobeles pašvaldībā. Saimes deputāti, pret kuriem sāks krimināla procesa par kukuļošanu apsūdzībām, nesaskata pamatu. Tā viņa prāta esot bijusi ikdienišķa saruna par koalīcijas veidošanu. Un stāst man ar Līcīte. Dobeles vicemēra Māra Feldmane, kurš šovasar bija vienīgais no KPVLV ievēlētais pašvaldību deputāts Latvijā, bet tagad pārstāv partiju Republika, sastopa mežu stādīšanas darbos. Tieši viņam bija izšķirošā balss, lai šonadēļ pašvaldībā notiktu varas maiņa. Taču vēl pirms balsojuma viņš ar saimes deputātu Ralfu Nemīro, kura palīgs ir, devās uz ZZS frakciju. Viņš apgalvo, ka saruna esot notikusi pēc viņa iniciatīvas. Gribējās kaut ko varbūt mainīt. Jūs neapmierinājāt, kā strādā iepriekšējais mērs? Daļai nē, apmierināju. Bet kādēļ jūs uzskatījāt, ka tieši šobrīd vajag kaut ko mainīt? Es esmu meža stādīšanā, man nav domas, tagad bijuši iedziļinājies mežā un grūti komentēt. Kaut ko pārkāpis nejots arī Nemīro. Tikšanās laikā ar ZZS panākto vienošanos par jaunu Dobeles novada vadītā ievēlēšanu un Feldmaņa iecelšanu vicemēra amatā viņš devēja par politikā ierastu praksi. Bet pret sevi sākto kriminālu procesu par pilnīgi nepamatotu. Ko tu vai tu mēs nesaprotam, kas notiek politikā? Politikā jebkura amata persona tiek iecelta pēc savstarpējas vienošanās. Process sākts arī pret ZZS saimes frakcijas deputātu Viktoru Valaini, kura pārstāvētā Zemnieku savienība viņa šodien nominējas kā premjera amata kandidātu. Valainis esot knap parakstījies par informācijas neizpaušanu, tādēļ viņa vietā sarunām deleģēts ZZS vadītājs Armands Krauze. Tā nav politiskā korupcija, tā nav kukuļdošana, tā kā nevajag kādam te murgot un nokrist plauktiem, jā, un sasapņoties, ka normāls politiskās sarunas ir kukuļdošana. Tā nav, jo tādā gadījumā, es saku, Levits ir kukuļdevējs, Kariņš ir kukuļdevējs un visa valdība, esošā valdība, kad Kariņš strādāja, kukuļdevēji. Tikmēr Dobelē varas maiņa un knabi interesi par to vērtē pretrunīgi. Es vispār tikai vakar uzzināju, ka ir mainījusies vara. Normāli, sen jau vajadzēja nomainīt. Cerēsim, ka viss notiks uz labu. Bet par to, ka par šo varas maiņu ir ieinteresējies, ka nav vai nav notikus kāda kukuļošana? Priekš manis tas ir mazliet nepatīkami, bet varbūt uzvarēs taisnība. Abas iesaistītās puses pauž neizpratni par to, kurš ierakstīs runāto ZZS frakcijā un vēlāk nodevis knabu. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.